Sveikas Lampe, Lampinīka un Latvija. Pagājušo gadu filmēju un tagad šogad. Mūziku gan nedzird, bet otro gadu pēc kāds ir ļoti skaisti. Veltīts Lāčpēr dienai izdekorēts viss. Kāpēc skaisti? Tāpēc, ka parādīšu, ka arī sveču taka. Redzēt tālumā. Un ļoti daudz kilometrus. Iet kād 1-2 kilometrus. Tēs. Un kad es varēju atnākt un iededzināt svecīti. Lai saprast, cik tālu viņš iet. Prom līdz kultūras namam. Redziet, tur prom līdz skolai. Apkārt veselam dīķim. Pagājušo gadu bija mūzika, bet šogad nav mūzikas. Kā saka, bez mūzikas. Un svecīts ir sakam balts sakanies, lai saprast. Sarkans, balts. Sarkans, balts. Un tā svecīts nesas paši iedzīvotāji. Un ir ļoti forši. Tāpēc brauciet ciemos uz Lampi. Var dzirdēt vietējos. No forši. Neredzu. Neredzu. Un priekšā sagaida pie kultūras namas Latvijas valsts karte, mūsu robežas, viss ar gaismiem iededzināts. Centīšos ātri izskriet šo maršrūtu, lai viss redzat. Beidzam. Redziet, cik smuki. Un puks sirds ripā. Nu, malač. Ne, vispār pēdējā laikā visi mazie ciematiņi ļoti attīstās un ļoti skaistāki paliek nekā bija. Noteikti pateicoties tam, kad mēs pilsētnieki pārvācamies dzīvot uz mazpilsētām. Netālu no Rīgas, netālu no Jelgavas, netālu no Tukuma. Nu, super. Ļoti gari tāli jāiet. Jā. Biežāk vajadzētu mums atcerēties visādas labas lietas un skaistas lietas un pa Latviju un pa vispārējo. Tas iedod mīlestību un iedvesmu sirdī pa savu zemi. Un par savu nāciju un pa nākotni. Šis ir tas, kas tuvina iedzīvotājs un veido paaudzi, kas ir Latvijas patrioti. Un viņi pagaidām maz, bet mums vajag izdarīt tā, lai viņi būtu daudz labi mīļiem, ar svētkiem. Atā!